Re, viss ēters ir te! 5. marta rītā komerctelpu nomniekiem Dzirciem ielā 42 jaunais ēkas īpašnieks Lidl Latvija pēkšņi paziņoja par nomas līguma izbeigšanu un ēkas slēgšanu, pamatojoties uz vairāku sertificēto būvinženieru ēkas tehnisko apsakošanu, kurā ēkas stāvoklis tika atzīts par nedrošu. Priekš mums puķu veikala tā bija tiešām katastrofāla ziņa, un es nesaprotu, kā tas var būt, kad no rīta pulksten 11:30 man paziņo to, ka veikals ir jāslēdz, vai tiešām Lidl vadība tikai 5. martā no rīta to saprata un uzzināja. Mēs nebūtu gatavojušies 8. martam, jo 5. martā mums no rīta 9:27 ieveda ziedu kravu, un mēs bijām gatavi 8. marta tirzniecībai, bet 6. martā mums bija veikals jāslēdz, kas mums ir pilnīga katastrofa darbiniekiem un man kā uzņēmējiem. Pirmais atzinums par ēkas tehnisko stāvokli tika saņemts 22. februārī. 24. februārī Lidl Latvija vērsās arī pie SIA Būvena Forma, lai saņemtu papildus atzinumu par ēkas Dzirciem ielā 42 nesošo konstrukciju stāvokli un eksploatācijas drošumu. 1. martā tika saņemts viņa slēdziens. Balstoties uz šiem slēdzieniem, mēs nekavējoties sākām sagatavošanas darbus ēkas eksploatācijas apturēšanai, par ko nomnieki tika informēti 5. marta rītā. Mums bija daudz pasūtījumu, ko klienti pieteica laicīgi. Mēs, diemžēl, šos pasūtījumus nevarējām veikt, jo mums ļoti straujā veidā tātad tika slēgts šis veikals. Arī citi nomnieki, kas līdz šim mituši zem viena jumta, pauž savu viedokli. Lidl Latvija ēku bija iegādājies gandrīz pirms gada, taču nomniekiem nebija skaidrs, cik ilgi vēl varēs palikt un strādāt šajās telpās. Mēs uzdevām jautājumus iznomātājiem jaunajiem īpašniekam, kas notiks ar mums, lai mēs varētu plānot savu darbību uz priekšu. Jo skaidrs, ka dienā, ja tiek nopirkts īpašums, tad īpašnieks kaut ko domā ar to darīt. Uz jautājumiem toreiz mums neatbildēja. Gaidījām liktenīgo brīdi. Ja viņi 22. februārī secinātu būtu, protams, normāli, laicīgi nomnieks visus paziņot, kas un kā ir noticies, ja? Un kad ir tādas aizdomas un laicīgi gatavo šim procesam. Par kaut kādām novirzēm no normas, protams, būtu vislabāk jau iepriekš paziņot, nevis pēdējā brīdī. Darbinieki mums tur strādā jau 4 gadus. Tātad tā viņiem ir stabila darba vieta, kur viņi katru rītu nāk, un tad viņi vienā rītā atnāk, nevis viņus iepriekš brīdina, ka kaut kas notiks, bet rīt jums darbs vairs nav. Neforši. Ja tas būtu laicīgi nokomunicēts, protams, ka mēs domāsim par tiem darbiniekiem, ko darīt, bet šoka moments psiholoģiski smags. Kā šī ēkas telpa nomniekam, mums ir skaidri saprotami iemesli, kāpēc lēmums par ēkas slēgšanu drošības apsvērumu dēļ ir pieņemts. Tas, kā jaunā veikala ēka tiks attīstīta nākotnē, ir Lidl jautājums. Lidl Latvija pārstāvis Ingars Rudzītis publiski atzina, ka Lidl, kā atbildīgs ēkas īpašnieks, nekavējoties informēja visus nomniekus par jauno situāciju. Arī Rimi Latvija saņēma vēstuli no ēkas īpašniekiem ar informāciju, ka ēkas eksploatācija nekavējoties jāpārtrauc un telpas vairs nedrīkst izmantot komercdarbībai no 6. marta. Vēstulē bija pievienots arī būvinženieru biroja SIA konstruktoriks paziņojums par ēkas nedrošo stāvokli. Un šajā dokumentā ir redzams, ka būvinženiers Lidl Latviju ir informējis jau 22. februārī. Savukārt gan mēs, Rimi Latvija, gan arī citi nomnieki šo informāciju saņēma 1.5. martā. Šai rīcībai vajadzēja būt nekavējoties, nevis gaidīt teju 2 nedēļas. Lidl Latvija atsūtīja arī informāciju par nomas līguma izbeigšanu. Šobrīd mēs šim lēmumam nepiekrītam, mūsu juristi arī pie šī strādā. Lidl Latvija bija centies panākt nomas līguma samazinājumu, bet mums ir noslēgts līgums, kas paredz to, ka mēs varam šīs telpas izmantot līdz 2022. gadu 9. augustam. Kā norāda ēkas īpašnieka pārstāvis Ingars Rudzītis, iegādājoties šo ēku 2020. gada pavasarī, Lidl Latvija nezināja par tās trūkumiem. Mēs esam sazvanījuši iepriekšējo ēkas īpašnieku SIA Interfield 2011, lai noskaidrotu, kāds ēkas stāvoklis bija pārdošanas brīdī. Tirzniecības centrs Dzirciem ielā 42, kad mums piederē.
mums nebija nekādu aizrādījumu no valsts institūcijām, un ēka pilnīgi atbilda visiem tehniskiem projektiem un nosacījumiem. Pie pārdošanas ēka tika apsekota un kad tā arī bija nodota, un konstatēja, ka tehniskais stāvoklis viss ir kārtībā. Ceturtajai studijai radās nērts jautājums, kurā brīdī ēka kļuva nedroša. Atbildi sniedza Būvniecības valsts kontroles birojs. Pagājušā gada nogalē mēs saņēmām informāciju no būvkomersanta, no būvspeciālistiem, kas bija veikuši ēkas tehnisko apsakošanu. Ēkas īpašnieks ar mērķi veikt ēkas pārbūvi pasūtījis tehnisko apsakošanu, lai noskaidrot, kādā tehniskā stāvoklī ir ēka. Un šīs apsekošanas ietvaros tātad bija konstatēta neatbilstība. Šobrīd ēkā nav tādas pazīmes, ka būtu konstatējams kādas deformācijas vai avārijas pirms avārijas stāvoklis. Tā šobrīd nav. Es domāju, ka informācija par ēkas tehnisko stāvokli būtu jābūt pieejama uzreiz, tik līdz tāda informācija ir. Vai ne? Jo primārs, ir, protams, ir lietotāja drošums. Izrādās ēkas nedrošais stāvoklis tika konstatēts jau pagājušajā gadā, taču nomnieki par to netika informēti. Ēkas īpašnieks Lidl Latvija oficiāli šo informāciju nekomentē. Aleksandrs Tuguševs, Ronalds Brands, 4. studija.